Re, viss ēters ir te! Turpinoties jaunās koalīcijas veidošanas procesam, šodien partiju apvienības jaunā vienotība vadība tikās ar Nacionālās apvienības pārstāvjiem. Starp šiem abiem politiskajiem spēkiem valdības veidošanas gaitā vairs nav vērā ņemama domstarpību. Tādēļ galvenais sarunu temats bija, kā izkustināt no vietas valdības veidošanu, kas iebuksējusi jaunās vienotības un apvienotās saraksta viedokļu atšķirību dēļ. Pēc aptuveni pusotras stundas ilgām sarunām Nacionālās apvienības vadītājs Raivis Dzintars neslēpa bažas par domstarpībām jaunās vienotības un apvienotā saraksta starpā. Viņš uzsvēra, ar pašreizējo Saeimas sastāvu nav iespējams izveidot rīcības spējīgu koalīciju bez visām trim partijām, kas tagad piedalās sarunās. Tas nozīmē, ka rakt dziļāk ierakums, no kuriem pēc tam grūti ir izrāpties, šobrīd nevajadzētu un būtu jāpieliek visas pūles un prasmes, lai tomēr atrastu kompromisu un virzītos uz priekšu. No savas puses es esmu atvērts un gaidu no apvienotā saraksta saprašanu un skaidrību, vai viņi ir tad ir vai nav gatavi virzīties uz priekšu. Roka ir pasniegta, ja vēl ir neskaidrības, visas iespējas vēl tikties un runāt, protams, mums ir. Kariņš arī vairs neņemas prognozēt, vai izdosies īstenot sākotnējo ieceri izveidot jaunu valdību līdz novembra beigām. Premjers atzīst, ka jau otro nedēļu process nevirzās uz priekšu.